Spēcīga un pārliecinoša balss, spoža un virtuoza trompetes spēle, skatuves harizma un enerģija. Tā var raksturot blūza un panka mūziķi Boniju Fīldsu, kas šajās dienās uzstājas Latvijā. Mākslinieks atklāja, ka blūzu mīl divu iemeslu dēļ. Ar to var būt uz skatuves līdz pat ļoti ilgam vecumam, un šī mūzika vieno cilvēkus. Es ar to uzaugu kopš bērnības un domāju, ka spēlēšu līdz pat savai nāvei. Es negribu pensionēties. Man jau teica, ka pensija tuvojas, bet es cenšos to neklausīties. Es spēlēšu mūziku, kamēr vien varēšu. Fīldsa karjeru raksturo pasaules vēriens. Viņa skatuves partneru loks aptver plašu amerikāņu blūza leģendu loku. Viņš ir gaidīts viesis nozīmīgos festivālos un koncertzālēs. Latvijā viņš uzstājas ar mūsu blūza mūziķiem Jāni Kalniņu, Ati Andersonu, Raiti Kalniņu un Mārci Kalniņu. Varbūt kā solists viņš tas nav tādā līmenī, tā kā atpazīstams, teiksim, cilvēkam, ka tur, teiksim, Mērķi Kleptoni varbūt pazīst arī tie, kas nepazīst, blūzu, jā, bet tad Bonijs varētu būt tāds nākamais, tas solis, ka viņš ar tiem visiem ir kopā spēlējis viss un tagad no tā visu savas pieredzes attīstot, dara savu to lietu. Galvenais ir, lai blūzam būtu savu vietu mūzikas industrijā, jo popmūzika, hip-hops, reps, souls, R&B, šie žanri jau ir augšgalā, bet maz var dzirdēt par blūzu. Man tas šķiet dīvaini, jo blūza mūziķi dzīvo ilgāk par citiem. Ja var nodzīvot līdz 90 gadiem un joprojām kāpt uz skatuves, es to ļoti respektēju. Es to gribu. Tāpēc es to daru, es gribu spēlēt mūžīgi. Skatuve ir manas mājas un mūzika ir mana dzīve. Šajā reizē pirmais Bonija Fīldsa koncerts Latvijā notika Kultūras centrā Ulbrokas pērle. Blūza cienītāji zāli nebija pārpildījuši, taču mūziķi atzīst, ka uzstāšanās pilnībā izdevās. Tā ir bauda, kā viņš to parāda visu, un arī kā pārējie muziķi, kā to visu saprot, mums bija ļoti viegli. Muzikāli blūzs nav sarežģīts, bet tur ir svarīgākais, tur ir sajūtas. Un ja klausītājs, skatītājs nolas to sajūtu, tās sajūtas un to sajūtu patiesumu, tad, man liekas, tas ir tas. Šovakar Bonijs Fīlds uzstājas Rēzeknē, bet nedēļas nogalē viņu būs iespēja dzirdēt Saulkrastos un Liepājā. Anete Ašmane-Vilsone un Edgars Bite, Latvijas televīzija.